Saskaņā ar austrumu kalendāru šis ir Kazas gads. Kazai trūkstot elastības un diplomātijas, taču tā esot apveltīta ar veiksmi. Vai tā tiešām arī ir, to vislabāk zinās teikt Allažu novada kaskopis Aivars Stabulevits un Kazu kūtī gadumijā ciemojās Māja Mingla. Aivaram kopā ar sievu Guntu Lielgrodās ir 200 kazu liels ganāmpulks. Viņš pret savām kazām izturs ar lielu cieņu, uzskatot, ka katra kaza ir personība ar savu vārdu, ciltsrakstiem un raksturu. Viņas ir dāmas, viņas ir grācijas un rakstura īpašība, nu kā jau kazai. Viņa ir strauja, viņa ir gudra, viņa ir uzmanīga, viņa ir nepacietīga. Ja kaza kaut ko ieņem galvā, tad viņa mēģina to arī realizēt. Ja viņa grib iziet no elektriskā gana kaut kāda iemesla pēc, tad viņa to arī izdara. Nu un diezgan saprātīgi, kad saimnieks pat nemaz to nemana, kā viņa tiku sārā. Austrum horoskopā teikts, ka kazas, kas ganās labos medību laukos, ir labsirdīgs un devīgs, gatavs dalīties ar pēdējo sienu kumšķīti. Savukārt tās kazas, kam tikušas pieticīgākas ganības, vienmēr ir neapmierināts ar likteni un skaudīgi lūru uz kaimiņu lauku, kur viņu prāt barība ir labāka un zāle zaļāka. Ja iet runa pa pļauju, ja, tad kaza nebūtu nemetīsies āboliņu laukā. Kaza ieraudzīs dadzi. Un kaza dosies pie dadžu lapas. Tas būs pirmais. Nezinu kāpēc, bet viņām tā skaitās delikatese. Katrai kazai ir savs vārds un numurs. To prasa Eiropa, ja kazkops nodarbojas ar ciltsdarbu izkopšanu. Kazām ļoti daudz man ir meiteņu vārdi. Man ir Maira, man ir Estera, man ir, teiksim, Hima, Harta, tā, Prince. Ļoti, ļoti dažādi vārdi. Tibetiešu astroloģijā kaza asociējas ar lēnu prātu, mierīgu un labsirdīgu dabu. Līdz ar to arī nākamais gads varētu būt mierīgs, taču ar tendenci atlikt darbus uz vēlāku laiku un mazliet paslinkot. Taču ne jau visam var ticēt, ir horoskopi, kuros teica, ka kaza ir kaprīze, pļāpīga un spītīga, tāpēc šogad strīdes un konflikts būs grūti atrisināt. Īstais kazas gads pēc austrumnieku kalendāra sākas 19. Februārī. Gada stihija ir koks, bet krāsa zaļa, kā jau viss, kas kazai patīk – zāle, koku un daļu lapas. Māja Migla, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.